Re, viss ēters ir te! Pēdējo pāris dienu laikā jau divas reizes konstatēta naftas produktu noplūde Jūglas ezerā. Ezers pavisam nesen tika atvērts kuģošanai transportlīdzekļiem. Valsts policija sākusi meklēt vainīgos un par to vairāk stāstā Evalds Dukuls. Pirmo informāciju par naftas produktu traipiem Jūglas ezerā glābēja saņēma aizvadītajā piekdienā. Naftas produktu plankumi veidoja plānu slāni 100 kvadrātmetru platībā. Tika izmantots nedaudz vairāk nekā 300 metri absorbējošās un norobežojošās bonus, lai to izplatību ierobežotu, un notikuma vietā tika arī informēts valsts vides dienests, kam tika kopā ar pašvaldības policiju nodot tālāk šīs vietas uzraudzība. Bet burtiski vakar no rīta glābšanas dienests atkal saņēma informāciju par jauniem traipiem, un atkal bija jāierobežo piesārņojuma vieta. Atbildīgie dienesti apgalvo, ka piesārņojums nav saistīts ar to, ka nesen ezers atvērts kūģošanas transportam. Bija sākotnēji vairākas versijas, un tas, kas ir noticis šobrīd, tātad šis te atkārtotais piesārņojums apstiprināja vienu no tām versijām, par ko bija arī aizdomas sākotnēji, proti, kā tā ir notekūdeņu kanalizācija, ka tas ir kolektors, kas ir izraisījis šī piesārņojuma nonākšanu Jūglas ezerā. Kolektora īpašnieks Rīgas domes satiksmes departaments. Mūsu speciālisti jau vakar devās uz vietas, pārbaudīja, konstatēja, ka kāda trešā persona ir nodarījusi kaitējumu videi un arī tātad mūsu sistēmai un ir ielējusi naftas produktu mūsu kanalizācijas sistēmā, kā radies šis te vidas piesārņojums. Lūk, no šī kolektora Jūglas ezerā tecēja naftas produkti. Šobrīd piesārņojuma vieta ir norobežota, bet satiksmes departamentam ir pienākums visu attīrīt. Ņemot vērā esošos laika apstākļus, kad ir lietus, mēs šobrīd nevaram savākt šos naftas produktus. Viņi arī tālāk nekur nevar izplatīties, jo viņi ir norobežoti. Ņemot vērā laika prognozes, izskatās, ka mēs viņus varēsim rītā jau tātad savākt. Kurš izlēja iespējams dīzeļdegvielu kanalizācijas sistēmā, jānoskaidro policijai. Likuma pārkāpējiem var draudēt cietumsots līdz pat 4 gadiem. Valsts vides dienests vēl rēķina, kāds kaitējums nodarīts videi. Evalds Duklas, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.